Nu ko, mēs vilku sēņot. Mežā esot baigās sēnes, kā vakar secinājām. Es domāju, laiks ir apmeklēt mežu. Laiks ir karsts, ūdens līdz. Pa ceļā, ja pagai jāpaņem grosas pārmaiņas pēc arī. Nevar jau plaukst tās sēnes pasīt. O! Viss kā pienāks. Lūdzu. Mežs ir tur, bet jāiedesot tur. Nu, te mēs rausi iekš to mežu. Ja tu nepārzini mežu, nezini, uz kurien īsti iet, tad tu var palikt arī bez sēniem, arī, ka mēs te staigām jau kādu laiku. Un te nekā nav. Un es personīgi, ja nezinātu, kur jāiet. Es atnāku šeit, paskatījos apkārt un visu, sēņu nav un nāk mājās. Te nav, nekādu sēņu nav visu. Nav vispār nekādu, tieši tā. Otrā pusē. Ved mani, kur viņš ir. Nu, beidzot atradām vietu īsto. Ir. Groziņš pildās. Nebija te ir. Oh, te koži visādi kukaiņi. Tur ir no vienas vietas vienkārši sēns. Visās malās tur, tālāk. Visur. Šī tādā vietā un tur vēl ir. Visur. Vienīgi te grūti izložņāt, bet... Oh, tas ir to vērts. Nu, ko lai saka, mežai drausmī karsts. Jābrīna cauri rītīgiem brikšņiem, lai tiktu pie labākajām vietām. Nu, te beidzot rādāts, ka esam iebriduši kaut kur. Kur ir? Lielas? Mazas? Es paskaistu. Reku. Mazāk. Vēl vien. Nu, bez baigās sagatavošanās uz mežu iet. Ir tā kā ir sevišķi šitādi meži, kur tu tupus rāpus vienkārši jārāpo cauri. Tā jums nav pasteikt pa parku. Vajag visi ēns. Izsēņojies esmu par pirmo zonu. Groziņš gan nav pilns. Tas nekas, vienkārši bija baigi lielais grosis. Būtu mazāks grosis, būtu pilns. Tāds bekas. Es nezināju, kā es tik sūdīgā formā esmu. Nojautu.